viss noticis senākos laikos, tad, kad Ventspilī vēl nebija tik lieli braucamie un nebija tādas mājas kā tagad. Kaut kur Kurzemē dzīvoja viens kalējs, bet tomēr, lai arī kalējs, viņš bija pavisam nabadzīgs. Un vienīgais, kas viņam piederēja, bija viņa paša dēls, bet to, kā sagadījies, kā ne viņš bija apsolījis velnam. Dēls auga, auga, un pienāca tā noliktā diena, kad dēlam bija jāiet pie velna, kas solīts solīts. Dēls sataisās, un galva nokāris iet uz salu, kur nolikts viņam velnu satikt. Iet, pa ceļam vēl nolemj iegriezīsies pie mācītāja, izstāstīs savas bēdas. Tur mācītājs saka tā, tu, puika, nebēdā. Paņem tikai uz salu līdzi uguni, sveci, galdiņu un bībeli. Kad velns nāk virsū, tu neliecies nezinis, tikai lasi savu grāmatu un viss būs labi. Labi, kalē dēls arī dabū noteiktās mantas un iet uz salu. Pret vakara pusi aizkāp uz salu, noliek galdiņu, iededzina sveci, sāk lasīt grāmatu. Paliek tumšāks, tumšāks, drīz pavisam tuvu pusnaktī. Un kalē dēls dzird kaut kas kā melna tumsa veļas viņam virsū šņākuļodams, brākuļodams, pieiet pavisam tuvu salai un auro. Puika, nāc šurp, tu man piederi! Bet kalē dēls, kā samācīts, viņam atbild. Ja es tev piederu, nāc man pakaļ. Puika, nāc šurp, tu man piederi! Ja es tev piederu, nāc man pakaļ. Un tā izsaucas vēl trešo reizi velns, bet pret rīta pusi aiziet tukšām rokām prom, jo uz salas kāpt šis nedrīkstējis. Tāpat otrā vakarā. Kalē dēls sēd, lasa bībeli, velns pavisam tuvu pieskrien salē klāt un auro, nāc šurp, tu man piederi! Ja es tev piederu, nāc man pakaļ. Un arī otrā vakarā velns aiziet tukšām rokām prom. Bet trešo nakti gan bija pavisam baisi. Pusnakts, velns skrien virsū zil melns uguņus mezdams sev apkārt, pieskrien pavisam tu tā, ka kājas īkšķis gandrīz uz salu un auro. Tu nāksi šurp vai nenāksi šurp? Nē, es nākšu nekā, kalē dēls atbild. Kad tu nenāksi, es visu pasauli otrādi apgriezīšu. Griez manis pēc kaut divu reizes. Un velnam to tik vajadzēja dzirdēt. Šis nu ņemās un griež visu pasauli otrādi. Pēc kāda laika, kad pasaule ir pavisam sagrozīta, nevar zināt, kur ir ceļi, kur ir mājas, kur rīti, kur vakari. Kalē dēls paliek viens pats uz savu salu un domā, ko tu viņš te sēdēs. Savāc mantas un iet meklēt atpakaļ savu tēvu mājas. Thank you.
Kalēja dēlam vajadzēja iet pāri vienam augstam kalnam savā ceļā. Uzkāpa kalna pašā augšā, bet bija pavisam piekusis, un kur tad trīs naktis nav gulējis. Domā, nosnaudīs vienu strēķīti. Pašau grāmatu pagalvi liekas slīpi. Tulīt vērs acis ciet, bet dzird, kaut kas briesmīgi ieaurojas. Šis attais acis skatās apkārt, bet neviena bļāvēja neredz. Nu tais acis atkal ciet, bet bļau un bļāvēja neredz. Bet trešoreiz gan šis pielec kājās un skrien kalna virsotnē riņķi, meklēs, kas tas bļāvējs. Un nekā neatrod. Tik vienīgi, kad apskarēs jau pavisam, ierauga tai vietā, kurš viņš gulējis. Pie viņa kājgala tāds caurums zemē, tāds kā lapsa sala. Šis domā bāzīs kāju iekšā pastīties, cik tā ala dziļa. Kā liek kāju iekšā, tā iekrīt ir pats. Un krīt ilgi un ieveļas vienā lielā, tumšā, tukšā istabā. Sākumā nevēla neredz. Tad ar laiku acis saprot ar tumsu, un šis pamana, ka istabā nav viens. Stūrī stāv viena jauna, daļa meita. Kalē dēls pieiet klāt, sāk ar šo runāties, bet tā neko neatbild. Šis viņu pāistiek, bet meita neatbild. Viņš ievēro, ka meita izskatās jā skaista, bet izskatās ne dzīva, ne mirusi. Nu, kalē dēls to pamatīgi sapurina, un meita atdzīvojas. Un tajā patā brīdī, kad meita atdzīvojas, no zemes izceļas istabu, kur viņa abi stāvēja. Un ap istabu bija mūrēta viena lepna, skaista pils. Izceļās pils uz kalna galu, un nu tur stāv. Iekšā dzīvo kalēja dēls un jauna meita. Abi runājas, viens otram pavisam iepatīkas. Un nodomā, lai vai kā, kaut ar divi vien, viņa rīkos lepnas kāzes.
jāsvina kāzas un tā dzīvo tālāk. Bet cik ilgi divi jauni cilvēki dzīvos vienā lielā tukšā pilī? Nospriež, lai vai kā, ies meklēs, apciemos pašu kalēju. Sataisās, kas nu viņiem tur ņemams, iet pasaulē. Sanāk viņam jākā pāri, atkal vienam augstam kalnam. Uzkāp augšā, nokāp lejā, priekšā vien liela pļava. Un tā bija uz karsta diena, sala taisni cepinājusi galvas. Un šie abi divi pavisam izslāpuši. Iet pāri pļavai, un te par brīnumu viņu acu priekšā izauga aka. Kalē dēls skrien klāt, metās ceļos ar saujām, smeļ ūdeni un dzer. Bet viņa sieva no aizmugures sauc. Tu nedzer no tās akas, kas no viņas dzer, tas uz 7 gadiem aizmieg. Bet kalē dēls jau nedzer. Viņš savas 3 saujas ir izdzēris un tulīt pat uz 7 gadiem aizmieg.
tā, nogulējis 7 gadus, kalēja dēls pamostās. Atver acis, savu sievu blakus neredz. Izberzē acis, sievas tāpat nav. Bet ko viņš ies tālāk, ka divatā sākuši ceļu, divatā arī jāturpina. Pa priekšu jāatrod sievu, tad var iet tālāk uz tēvu mājām. Nu, kalēja dēls iet, kur viņa ceļš ved. Jāiet atkal pāri tam kalnam. Uzkāp gandrīz pašā augšā kalēja dēls. Dzird balsis. Un šoreiz dzird tādas tā kā divas balsis. Un liekas vīriešu balsis savā starpā līdzīgas. Kalēja dēls domā. Pag, pastāvēšu. Kas tie būs tie nācēji? Stāv, pa laikam redz. Jā, nāk pretī divi vīri. Līdzīgi uz mata un savā starpā dikt strīdes un plēšas. Pieiet pavisam tū pie kalēja dēlu un saka. Ah, vīrs, vai tu nevar mūsu strīdu izšķirt? Pa priekšu sakiet, kāds jūs strīds ir. Tad zināšu. Redz, mēs te strīdamies par tēvu mantojumu. Tēvs nomirstot mums atstāja mantojumā tādas mantas. Zābaks, kurus, kad uzvelku, var vienu soli 7 jūdzes paiet. Un mēteli, kur uzvelku, paliek neredzams. Mēs nezinām, kuram tās mantas piederēs. Es saku man, brālis saka, ka viņam. Nav jau grūti tādu strīdu izšķirt. Es vēl šo akmeni no kalna lejā. Un kurš no jums pirmais noķers? Tas arī tās mantas iegūs. Dodiet tās mantas šurp man. Atdod mantas, kalē dēls stāv kalna galā. Izmeklē tādu brangāku akmeni, atvēzējas un laiž zemē. Sākumā tie divi itini godīgi skrien pakaļ. Bet kalna vidū sāk strīdēties. Man tās mantas būs, nē, man. Un tā strīdās, līdz itini drīz viens otram ķers pie sāniem un tad pie rīklis. Tā aizkāvušies, kā akmenis nokrīt zemē baukšķēdams vien. Tiem diviem mutas paliek vaļā, bet no augšas kalēja dēls sauc. Jūs abi tās mantas neesat pelnījuši. Tagad tās pieder man. Iekāp kalēja dēls 7 jūdžu zābukos, pašā neredzamo mēteli padusē un diec pa pasauli krusta šķērsu meklēt savu sievu un pili.
izskrēja skalai dēls visu pasauli, savu sievu neatradis, domā tā. Bet man tie zābaki labi. Aiziešu līdz saulei, varbūt tā zinās. Un jā, šis viens divi aiziet līdz pašai saulei. Tā viņam atnākot saka. Ko teiksi, kalēja dēls? Labdien! Es gribu zināt, kur ir mana sieva un kur ir tā pils, kur viņa 7 gadus dzīvojusi. Nē, to gan es nezinu. Ej, prasa mēnesim. Un kalēja dēls ar saviem zābakiem aiziet līdz mēnesim. Ko teiksi atnākdams? Labdien! Es gribu zināt, kur ir mana sieva un kur ir pils, kur viņa 7 gadus dzīvojusi. Nē, to es nezinu, ej vējam prasi. Pie vēja tāpat, vējš saka. Nē, to es nezinu, ej viesulim prasi, tas gan jau, ka zinās. Un kalēja dēls iet pie viesuļa to pašu prasīt. Kā nu viesils nezinās, uzraušo plecos un aizved kalēja dēlu pie viņa paša pils. Notmet nost, pats aizskrien prom. Kalēja dēls nu stāv pie savas pils lielā loga un skatās iekšā. Ko viņš tur redz? Istaba pienākusi pilna ļautiņu. Ģērbti viņi svētku drēbēs. Bet lai vai kā, izskatās vairāk pēc ķēmiem, ne pēc cilvēkiem. Šis skatās cītīgāk un ierauga plāna vidū viņa paša sieva. Un sieva ir saģērbta līga uz drēbēs. Kalēja dēls no ātri visu saprot un nodomā. Vecais velns būs sataisījis kāzus, un kamēr es prom taisās ar manu sievu aprecēties, nu es tam ķēmam rādīšu. Izkāp kalēja dēls no 7 jūdžu zābakiem, apģērb neredzamo mēteli un šav iekšā pa lielām durvīm taisni zālē. Tie nācēji, kas tur iekšā, nobrīnās. Neviena neredz, durvis novirinās. Bet nu, lai vai kā, kāzās kā kāzās, visi apkārt dējoja un viens otru šākā tā neievēroja.
sēdējoši visi slapjām ķēmu mugurām, sēdas ap kāzu galdu, ka lēdēls neredzams arī, piesēd blakus savai sievai. Kā sieva smeļ zupas karoti liek pie mutas, tā šis tai roku pagrūž. Un zupu sieva izlīst taisni uz priekšas. Un ko sieva skrien savā kambarī mainīt kleitu, ka lēdēls neredzams pakaļ. Aizver durvis, un tai brīdī, kad palika divi vien, ka lēdēls novelk mēteli un paliek redzams. Sieva viņu ierauga un uzreiz saprot, ka tikko nav ar velnu apricējusies. Paskatās pa durvu šķirbu un redz, kā driebīgi ķēmi viņu mājā sanākuši. Abi divi, sieva un vīrs, tai brīdī cieši jau cieši apķers, un pasauli tā kā trīs reizes notrīs, un visa ķēmi pazūd. Un no tā laika varēja gan zināt, kur ir ceļi, kur ir mājas, uz kuru pusi rīti, uz kuru vakari. Tas bija, notika un laiku pa laikam atkal notiek, bet paldies jums visiem, kas klausījās!